Sakiet, lūdzu, kāda mums Latvijā ir situācija ar nepārstrādājamo atkritumu apjomu samazināšanu? Kā mums ar to sokās? Vai mums izdodas samazināt, ja šis tomēr apjoms turpina augt? Tāda precīza data nav vērtēta tik detāli, kas ir pārstrādājums, kas nav. Vairāk tiek vērtēts tas, cik daudz mēs radam, cik no tā tiek pārstrādāts un cik tiek apglabāts. Bet viennozīmīgi var teikt, ka ir pietiekami daudz tādu materiālu, kuriem pārstrādes iespēju nav, vai arī viņa pārstrāde ir ārkārtīgi dārga un arī tādā gadījumā liekas tas, cik daudz ir šāda veida atkritumu, vai tas ir arī ekonomiski pamatot. Līdz ar to mēs nevaram runāt, kad mēs esam tajā daļā, kur daudz ko var pārstrādāt, tikai vajag to darīt. Ir pietiekami daudz vēl materiāla, tā skaitā starp iepakojumiem, ko mēs ikdienā lietojam, bet realitāte viņas varbūt pat var savākt atsevišķi, bet pārstrādes iespējas ir diezgan ierobežotas vienai daļai. Un tur, protams, arī jāskatās vēl viens aspekts, vai mēs viņu tikai pārstrādājam, pārējā apglabājam, vai to, ko mēs nevaram pārstrādāt, bet ko var pārvērst enerģijā, izmantojam liederīgi pārvēršot enerģijā un samazināt jau to apglabājamo daudzumu jebkurā gadījumā tādā veidā. Vai ir kaut kādi instrumenti, kā mēs varam stimulēt šo te iepakojumu, izvēlēties un ieviest vairāk pārstrādājumu, kā nepārstrādājumu? Instrumenti noteikti ir. Mēs arī esam tādas izstrādājuši Latvijā. Pamatā tas lielākoties ir maciņš, jo viens moments, protams, ir aizliegt izmantot kaut kādus materiālus, noteikti varbūt ar likumu vai noteikumiem, kad teiksim, kaut kādu produktu, piemēram, mēs iepakojam tikai tādā iepakojumā un nekādā citā un tādā tilpumā, bet tas nebūs efektīvs risinājums. Tātad faktiski efektīvāks tiešām ir nodokļu politika, kad mēs veidojam, teiksim, kādā veidā tās izmaksas tiek iekļautas jau pašā produktu cenā, un otrs solis ar šiem nodokļiem nosakot, ka tam, kas ir nepārstrādājums, ir augstāks nodokļu likmes. Latvijas gadījumā mēs šeit runātu par dabas resursu nodokli, un attiecīgi tam, kas ir pārstrādājums, to tad varētu vispār vai nu atbrīvot no nodokļa, vai būtiski samazināt likmes vai atstāt esošās, atkarībā kādas veidojam tās nepārstrādājumiem materiāliem. Vai ir paredzēts kādas izmaiņas ieviest dabas resursu nodoklī Latvijā? Jā, pilnīgi noteikti. Jā, mēs jau esam 21. Gadā tātad izstrādājuši likumprojektu, kas paredz grozījums dabas resursu nodokli likumā. Viens no aspektiem, kas šai likumprojektā ir iekļauts, saistās tieši ar plasmasam, ar plasmas iepakojumu, ar viņu pārstrādājamību vai taisa notrādāk, kas paredz, ka principā uz priekšu tam iepakojumam plasmas vai kompozīta materiāli, kas satura plasmas, nodokļi atbrīvojumi netiks piemērot, ja viņš nav pārstrādājams, ja viņš jau ir skaidri zināms, ka nav pārstrādājams. Un savukārt, attiecīgi par pārējo plasmas un plasmas saturošo iepakojumu, plānots, kad būs jāmaksā nodoklis tomēr, bet par to daļu, kas nebūs pārstrādāt. Tādā veidā, pirmkārt, mēs veicinām, lai pārstrādājumā daļa, lai to pēc iespējas vairāk pārstrādāt, nevis tikai tais procentos, kas varbūt ir ierakstīts ministra kabineta noteikumos. Un no otras puses arī mēs tādā veidā motivējam gan ražotāju, gan arī tirgotāju meklēt preces tādos iepakojumos, kas ir pārstrādājami, lai tiešām samazinātu savus izdevumus.